Esiet sveicināti Rīga TV 24 skatītāji. Šodien ir ceturtdiena, 15. janvāris. Jāsaka, ka darba diena ir gandrīz jau galā, jo pulkstens ir 4 pēcpusdienā un tas nozīmē, ka ir laiks ziņām. Ar tām studijā esmu es, Agata Tautiete, un šoreiz runāsim par šādām tēmām. Vēstuli ar izteiktiem nāves draudiem un kādu pulverveida vielu šorīt no rīta saņēmusi portāla Delfi Lietuvas redakcija. Tā vēsta delfi.lt. Vēstuli rakstīta krievu valodā. Tajā ir izteikti draudi delfi.lt galvenajai redaktorei Monikai Garbaču Skaitei Budranai. Drīz mirsiet, kā Parīzē, tā rakstīts uz rūtiņu lapas, kur uzīmēts zārks. Uz aploksnes bija uzraksts, varēja sataustīt, ka kaut kas ir iekšā, bet mēs vienalga nolēmām to atvērt. Konvertā bija vēstule un maisiņš ar kaut kādu pulverīti. Tā stāsta Delfi darbiniece personāla jautājumos Gražina Daškiene. Redakcijā ieradusies policija un ugunsdzēsēji. Policija paziņoja, ka draudu līmenis nav skaidrs, tāpēc nolēmts evakuēt redakcijas darbiniekus. Iepriekš mēs sazinājāmies ar BNS valdes locekli Jūri Mendziņu, kurš mūs informēja, ka šobrīd viss Delfi.lt redakcija ir evakuēta un šobrīd ir izteikti pieņēmumi, ka draudus izteicis kāds pusaudzis. Arī šī informācija vēl tiek pārbaudīta. Bet jaunākā informācija liecina, ka trešais aizdomās turētais Zolotūdes traģēdijas lietā ir arhitekts Andris Kalinka, kurš ir Zolotūdē sabrukušā lielveikala projekta autors. Viņš pats to arī apstiprināja. Kalinka arī apliecināja, ka izmeklēšanas laikā viņš sadarbosies. To vai vainu atzīst, vai neatzīst, ka Kalinka un viņa aizstāvis nekomentēja. Arī no citiem komentāriem Kalinka atturējās. Pēc notikušās traģēdijas Zane Kalinka un Andris Kalinka uz izmeklēšanas laiku nolēma apturēt savu arhitekta certifikātu darbību, neiesaistoties nevienā projektā. Šodien uz sarunu aicinājām Latvijas ģenerālprokuroru Ēriku Kalmējeru, kurš informēja, kādi ir iespējamie soda mēri aizdomās turamajiem un citām aktualitātēm. Turpinājumā mūsu saruna. Tika pabeigta tehniskā būvniecības ekspertīze, tad atzinums tika saņemts pagājušā gada beigās, decembra nogalē, un attiecīgi izpētot un izanalizējot tās secinājumu, izmeklētāji ir uzskatījuši, ka līdz ar to ir savāks pietiekošs daudzums pierādījumu pieņēmumam, kad noteiktas personas ir izdarījuši noziedzīgas nodarījumus, un kā jau sabiedrība ir informēta uz šodienu, 3 fiziskas un 2 juridiskas personas ir atzītas par aizdomās turāmām. Tātad 3 fiziskās personas ir atzītas par pēc krimināla likuma 239. pantu 2. daļas par būvniecības noteikumu pārkāpumu, kur rezultātā ir sagrūvusi ēka un iestājušās smagas sekas. Cilvēku bojāja. Un pret juridiskajām personām ir uzsākti procesi par piespiedu ietekmēšanas līdzekļu piemērošanu, sakarā ar to, ka arī juridiskās personas ir atbildīgas par fizisko personu darbību, ja tās ir darbojušās kā šo juridisko personu pārstāvi. Patreiz ļoti populārs ir aicinājums vērtēt politisko atbildību. Tieši tā tad lūdzu, tas ir vistiešākais šīs Saeimas komisijas uzdevums, jo krimināla likums neparedz atbildību par politisko korupciju. Krimināla likums paredz atbildību par korupciju, tātad par kaut kādu materiālu labumu gūšanu, par kaut kādu darbību veikšanu vai neveikšanu. Tiklīdz konstatēsim šādus darbības, tā būs atbildību šīm personām. Bet tad jautājums, kurā vietā krimināla likums definē, kas ir politiskā atbildība un kas ir politiskā korupcija. Un ja kāds manipulē ar šiem jēdzieniem un saka, ka mums ir jālēm jautājums par politisko atbildību, lūdzu norādiet, pēc kura krimināla likuma panta mēs sauksim pie atbildības par politisko korupciju. Kas tas būs par procesu? Bet atkal šeit mums šie tā saucamie speciālisti ir ļoti daudz, viņi runā vispārīgām frāzēm, metā kaut kāds apgalvojums,
veido savu PR sabiedrībā. Nu, un tad mums ir jāskaidro, ka tas tā nav lūdzu. Jā, ir parlamentārā izmeklēšanas komisija. Viņiem tas ir tieši viņu kompetencē šis jautājums. Vērtēt politisko atbildību. Lūdzu, tikai nu, būtu vēlams, lai viņi paši savā iekšienē vēl varētu saskanīgi darboties, nevis publiski strīdēties. Sabiedrība atkal tiek manipulēts ar krimināla likuma 239. Pantu otro daļu. Jā, maksimālais sots šajā pantā ir paredzēts līdz 4 gada brīvības atņemšana. Bet mēs vēl absolūti neesam izvērtējuši to, vai nav kāds cits noziedzīgs nodarījums šo personu rīcībā vai arī bezdarbībā. Tādā gadījumā jātiek piemērota cita likuma norma vēl. Krimināla likuma, par kuru paredzēts arī ir brīvības atņemšanas sots, nu, pieņemsim arī 4 gadi. Tad krimināla likums ir noteicis, ka saskaita pēc krimināla likuma par katru noziedzīgu nodarījumu, par kuru persona ir atzīta par vainīgu, sodi ir jānosaka galīgais sots, tātad notiek saskaitīšana, un saskaitīšana var notikt pilnībā summējot, daļēji summējot vai viens sodi iekļaujot otrā. Bet ir noteikts ierobežojums, ka summējot šīnī gadījumā, ja ir divi panti, katrs pa 4 gadi, tad galīgais sots nedrīkst būt lielāks par summu, kas veidojās pieskaitot, teiksim, par pirmo maksimāli piespriesto un pusi no sekojošo. Tātad, ja ir divi panti, katrs pa 4 gadi, tad maksimālais ir 6. Ja, tā kā, nu, es vēl patreiz negribētu vispār manipulēt un analizēt šo situāciju, bet atkal šie kategoriskie secinājumi tikai 4 gadi un nevairāk. Tas ir juridiski aplami šādi patreiz runāt, un tā ir skriešana pa priekšu lokomotīvai. Izmeklēšana virzās uz priekšu, un tad, kad būs par ko debatēt, tad debatēsim. Bet patreiz vienkārši ar šo brīdi, kad ir uzsākt šī daļa ir iedarbināta procesuālajā termiņā, tātad nu, notiek patreiz tāds manipulācijas ar sabiedrības viedokli, lai izdarītu spiedienu uz izmeklēšanu. Tas ir kategoriski nepieļaujami. Un tom vēlreiz aicinu visas rakstošās personas un runājošās arī un augsts amats ieņemošos. Domājat, ko jūs runājat. Ja jūs neorientēties krimināla likumā, kā te pāris dienas atpakaļ augsta amata persona, sauc pilnīgas aplamas normas, krimināla likuma, kuras viņu prāt vajadzēja piemērot, bet nav piemērots. Cilvēks skatās, bet nu, augsta līmeņa amatpersona runā, bet aplamības, bet viņa uztver to, ka tā ir patiesība. Bet viedokli par Zoltūdes traģēdijas izmeklēšanas gaitu izteicis arī politiķis un diplomāts Andris Piebalgs. Par to jau turpmākajās minūtēs. Es visu laiku saku, ka tas, protams, ir gadsimta notikums, traģisks notikums Latvijā, ko grūti salīdzināt. Un, teiksim, man draugi ārzemēs arī vienmēr prasījuši, kā iet šāda notikuma izmeklēšana, jo pasaulē ir ārkārtīgi, nu tas nav vienīgais gadījums, un vienmēr izmeklēšana ārkārtīgi grūta. Un manā skatījumā ir labi, ka izmeklēšana turpinās un attīstās, un mums nevajadzētu būt nepacietīgiem, jo, protams, tās ir grūts process, un šobrīd es labāk nekomentētu to procesu par aizturētajiem, jo viņi ir, varbūt arī tiesa atzīst viņus beigās kā nevainīgus, tāpēc ir labi, ka tas process notiek. Bet man šķiet, ka nevar aizmirst divas citas daļas, viena daļa, pamēģināt pasākumu, lai nekad tā traģēdija neatkārtotos. Ja tā ir, nav tikai cilvēku, tas ir kaut kādā veidā struktūrāla problēma. Un trešais ir neaizmirst tos, kas ir cietušies, ļoti uzmanīgi skatījos pārraidi, kas bija veltīti gadu notikumiem. Man šķita tas ļoti simpātiski, ka cilvēkus atcerās, šīs ģimenes atcerās, un tas arī ārkārtīgi svarīgi, jo piederīgiem tas, protams, manā skatījumā ir kaut kas, kas ir ļoti svarīgs, ka cilvēki viņus atbalsta zināmā mērā, tā ir solidaritāte, tā kā Francijā bija ar tām ģimenēm Charlie Hebdo. Tā kā mēs šajā ziņā aizrādām tādu pašu solidaritāti ar šīm ģimenēm. Nu, cietušo un bojāgājušo tuviniekiem, protams, viennozīmīgi šķiet, ka procesa virzībai būtu jābūt ātrākai, protams, pēc iespējas ātrāk gribas atrast vainīgos par tiesu sistēma vispār tomēr ir bieži dzirdēts, ka cilvēki sūdzās, ka tā tiesu sistēma Latvijā viss process tiek izskatīts ļoti lēni un
Arī par sodiem. Nu, vai tad, pēc gadiem, kad šie tuvinieki sagaidīs šos te cilvēkus aiz restēm, arī vai viņi būtu apmierināti ar piespriesto sodu? Tik pa laikam dzirdam, ka nu, tie sodi arī varbūt nav īsti adekvāti vairākās jomās. Tas ir diezgan sarežģīts jautājums. Es, teiksim, var salīdzināt ar citās valstīs. Ja? Tomēr cilvēki, teiksim, ir procesi Argentīnā, kur bija cilvēki cieta pirms daudziem desmit gadu. Ja? Un tomēr ģimenes uzskata, tas ir svarīgi, kad taisnība tiek lemta. Tad tas laiks, lai cik tas sāpīgi, tomēr ir svarīgi, ka viņš notiek un viņš beidzās. Un par to, cik ātri vai cik lēni, man ir ārkārtīgi grūti spriest, jo tiesa ir jābūt taisnīgai, tiesai jābūt pamatotai, un pierādījumiem jābūt ir pamatotiem. Un man liekas, izdarīt spiedienu un izmeklēšanas tiesu ir ārkārtīgi sarežģīti. Ja? Un man liekas, ka mums vajadzētu diezgan saprast to, ka tas process ir grūts un tas nav viennozīmīgs process, jo tā ir konstrukcija, kas sagāzusies, tur iesaistīt daudz cilvēku un atrastu, kas tiešām fiziski ir atbildīgs par to, tas ir liels un sarežģīts process, bet man šķiet, ka tas, kad ir notikusi diezgan būtiska izmaiņas procesā, tas tomēr ir kaut kas, ko vajadzētu atzīmēt. Es nesaku, ka tā nozīmē tiesas procesu beigas, bet tas tomēr ir ļoti pozitīvs notikums, ka tiesu sistēma rāda, ka viņi strādā. Un mēs turpinam ar ziņām. Latvijas problēma ir tā, ka ir salīdzinoši zemi ienākumi un cilvēki nevar nopelnīt tik daudz, lai spētu uzturēt ģimeni. Tā šodien intervijā atzina labklājības ministrs Uldis Auguls. Viņš atzina, ka tā nav normāla situācija, kad divi strādājoši cilvēki, kuriem ir bērni, nespēja sevi nodrošināt. Ministrs arī norādīja, ka darba vietu skaita palielināšana ir visas valdības uzdevums, jo visu ministriju uzdevums ir nodrošināt gan apstākļus, gan investīciju piesaisti, gan dažāda veida nodokļu atlaides, lai varētu attīstīt ekonomiku, darba vietas, kas būtu ilgstošas un kvalitatīvas, un augstāk apmaksātas, lai kopīgie ieņēmumi valstī palielinātos un samazinātu nabadzību. Rīgas domas satiksmes vadības centrs šīs nedēļas laikā saņēmis vairāk nekā 100 iedzīvotāju zvanus par nepilnībām Rīgas ielās. Uz ietvēm un iekšpagalmos par šo tēmu runājām arī ar Rīgas domas satiksmes departamenta projektu vadītāju Ilzi Dišleri un turpinājumā tad mūsu saruna. Satiksmes departamentam uz 5 gadiem noslēgts līgums ar ielu uzturētājiem, kuriem ir vairāk nekā 60 tehnikas, kas tad tiek liktas lietā un viņas darbojās ielās. Tās ir traktorbirstas, tie ir greideri, tie ir kaisītāji mašīnas, tā kā vairākās ēsmu tehnikas vienības. Tā mums ir iedalīts budžets 15 miljonu eiro, pērni bija 15 miljonu eiro visai ielu uzturēšanai, tas ir sākot ziemas periodam, pavasarī ir bedru lāpīšanai un arī ielu tīrīšanai, tātad tie ir 15 miljoni. Jā, protams, ziemas ir ļoti intensīvas, sniega bagātas, tā kā bija tas vairākus gadus atpakaļ, tad tiek pieprasīti papildus budžeta līdzekļi. Ar kādiem preclīdz līdzekļiem tiek apstrādāti ceļi? Tātad Rīgā tiek apstrādāti tikai ar sāls, sāls maisījumu, kā arī vietās, nu, tādās vietās, kas ir tādas iet caur mežiem, tur atsevišķās vietās tiek arī kaisītas, protams, ar smilti, bet tas ir ļoti mazās vietās. Kad šobrīd ir ziema, tie ir ziemas laikapstākļi, arī lietas ūdeņš kanalizācijas sistēmas ir aizsalušas. Līdz ar to nespēja uzņemt tik lielu ūdens daudzumu, kāds tas bija šajās dienās, kad bija intensīva lieti. Plus vēl tam visam jāsaprot arī tas, ka būvējot ielas agrāk, padomu laikos, netika izbūvētas lietas ūdens kanalizācijas sistēmas. Līdz ar to nav kur tam nokursušiem sniegam, vai tam lietas ūdenim palikt. Līdz ar to mēs iesaistam tehnikas, lietas ūdens atsūknēšanas tehnikas, kas arī tad dodas uz notikumu vietu, kur ir nepieciešams atsūknēt ūdeni, un tad viņas arī to dara. Papildus tam mēs
ne tikai tās ielas, kur mēs zinām, kuras aplūdīs, sūtam tehniku, bet arī, kur iedzīvotāji zvana. Iedzīvotāji mums zvana diezgan bieži un regulāri. Arī pēdējā laikā mēs arī aicinām uz savu bezmaksas tālruni 800-036-00 zvanīt un informēt mūs par nepilnībām. Jāatzīst to, ka pēc mūsu akcijas tad jau 2 stundu laikā tika saņemt vakar vairāk nekā 200 zvani no iedzīvotājiem. Tad sabiedrības līdzdalība ir ļoti liela un tas arī mums atvieglo darbu, jo mēs varam ātrāk un operatīvāk nosūtīt vai nu tehnikas, kurai jāatsūk nelietas ūdens, vai tās ir avārijas bedres, kas ir jānovērš operatīvi. Bet ūdens līmenis Ogres lētecē pilsētas teritorijā ir sasniedzis augstāko atzīmi kopš postošajiem 2013. Gada aprīļa plūdiem, un šobrīd ir apludināts 10 mājas. Diennakts laikā ūdens līmenis kāpis par vairāk nekā metru. Šodien pulksten 8:00 ūdens līmenis Ogres novērojuma stacijā, kas atrodas pie pilsētas robežas ar Ogres galu pagastu, bija 291 cm virs stacijas nulles punkta, jeb par 13 cm vairāk nekā šā gada 7. Janvārī. Pulksten 16:30 tiešraidē pieslēgsimies kolēģiem Rihardam un Artūram no notikuma vietas. Bet pagājušajā nedēļā gripa strauji sāka izplatīties, un jau pašlaik ir skaidrs, ka Latvija atrodas pie gripas epidēmijas sliekšņa. Tā raidījumam Rīta panorāma stāstīja slimību un kontrolas centra galvenā epidemioloģe Raina Nikiforova. No gripas miris ir viens pacients. Nikiforova stāsta, ka mirušajam bija diagnosticēta A-tipa gripa. Gripas iznākumu var ietekmēt dažādi riska faktori, piemēram smēķēšana. Tāpat ļoti liela nozīme ir arī laicīgai slimības ārstēšanai, jo pretējā gadījumā tā var beigties letāli. Epidemioloģi stāsta, šajā laikā ikvienam ir nepieciešams stiprināt imunitāti un ievērot vienkāršus ikdienas profilakses pasākumus, kuri palīdzēs izsargāties no saslimšanas ar gripu un citām augšējo elpceļu infekcijām. Kāda juriste satversmes tiesā apstrīdējusi likuma prasības par Latvijas karoga pacelšanu. Viņa uzskata, ka likumā noteiktais pienākums obligāti izkārt karogu svētku un atceres dienās pārkāp garantētās tiesības uz vārda brīvību. Juriste un Latvijas Universitātes medicīnas fakultātes docente Solvita Olsena vēršusies satversmes tiesā pieprasot Latvijas valsts karoga likuma attiecīgo normu atzīšanu par antikonstitucionālu. Sieviete gatava tiesāties nevis sev piešķirtā soda, bet gan principa pēc, jo viņas prāt obligāta karoga lietošana ir autoritārām un totalitārām valstīm raksturīgs piespiedu līdzeklis. Un turpinam ar ziņām īsumā. Aizvadītajā diennaktī traumas paslīdot un krītot uz slidenajām ietvēm guvuši 12 cilvēki. Jaunākajiem cietušajiem bijuši tikai 8 gadi. Zēns Latgales reģionā ejot uz skolu pakritis un guvis potītes kaula lūzumu. Savukārt kāds 15 gadus vecs pusaudzis Rīgas reģionā paslīdot uz slidena ceļa savainojis kāju. Bet kaujas granātas mešanas nodarbības laikā granātas šķembas traumu guvis Nacionālo bruņoto spēku karavīrs. Karavīrs guvis vieglas traumas pēc pirmā un neatliekamās medicīniskās palīdzības sniegšanas Ādažu bāzes medicīnas aprūpes centrā karavīrs nogādāts civila veselības aprūpes iestādē Rīgā tālākai ārstēšanai. Tas šim brīdim ziņās arī viss. Turpinājumā skatieties sastrēguma ziņas un laika ziņas un pēcāk arī sporta ziņas. Bet tagad ieskatīsimies, kāda situācija pašlaik Rīgā ir sastrēguma ziņās. Pastīsimies, kāda pašlaik situācija ir Pārdaugavā, un jāsaka, ka sastrēguma pat laba nav, kas ir iepriecinoša vēsts. Pastīsimies, kāda situācija ir uz tiltiem. Vanču tilts pašlaik izskatās, ka nav sastrēdzis.
ielūkosimies, kas notiek pirms akmens tilta, redzams, ka šeit ir izveidojies neliels sastrēgums. Un centrā sastrēgumi pašlaik ir uz Valdemāra ielas, tāpat arī uz Matīs ielas. Bet turpinājumā tad par laika apstākļiem Rīgā. Ielūkojoties nokrišņu kartē, varam redzēt, ka šīs dienas laikā, kad diena bija tik tiešām saulēna, jo mākoņu praktiski nebija, bet nokrišņi būs vērojami vakara pusē, un gaisa temperatūra Rīgā būs aptuveni +1, +2 grādi. Ievērosimies, pastīsimies temperatūras kartē. Rīgā gaisa temperatūra būs naktī iesilst līdz +5 grādiem. Tas šim brīdim viss, bet turpinājumā par aktualitātēm sportā. Labvakar, Rīga TV 24 skatītāji. Atrodamies šoreiz tādā neierastā vietā, bet tas mums neliedz iegūt jaunumus sportā, un to es jums arī pastāstīju. Tiesā izskatot Jaroslavas Lokomotīvu hokeja komandas aviokatastrofas lietu, gūti apliecinājumi tam, ka lidmašīnas apkalpes ekipāži pirms pacelšanās gaisā pārkāpusi darba reglamentu, tā informē vietējie mediji. Kā zināms, 2011. gada 7. septembrī notikušajā lidmašīnas katastrofā dzīvību zaudēja arī viens no visu laiku labākajiem Latvijas hokejistiem, Kārlis Skrastiņš, kurš pārstāvēja traģēdijas skarto kontinentālās hokeja līgas klubu Lokomotīvu. Tiesas laikā publiskots atšifrējums radiosakaru sarunām starp lidmašīnas apkalpi, kā arī Maskavas un Jaroslavļas lidostām. Tajā gūts apstiprinājums tam, ka apkalpi pretrunā ar darba reglamentā paredzēto uzkāpus lidmašīnas klāja laikā, kad tajā jau atradās pasažieri. Tikmēr kontinentālajā hokeja līgā šodien Rīgas Dinamo savā laukumā arēnā Rīga uzņems čempionāta rezultatīvāko komandu Sankt-Pēterburgas SKA. Maču sākums paredzēts 19:30 pēc Latvijas laika. Protams, Dinamo izcīnījuši 4 uzvaras pēc kārtas, tikpat panākums pēc kārtas gūs arī SKA. Abas komandas šosezon 2 reizes jau tikās, kad Dinamo uzvarēja mājās. Rezultātu 4-2, savukārt viesos piekāpās ar 1-2. Un Rietumu konferences turnīra tabulā Dinamo ar 59 punktiem šobrīd ieņem 10. vietu. Savukārt SKA ar 98 punktiem ir 2. pozīcijā. Tikmēr Georgijs Pujats vakar izcēlies ar rezultatīvu piespēli, sekmējot Ņižņikāmskas Ņefķa Himika komandas uzvaru ar rezultātu 2-1 savā laukumā, pārspējot Habārovskas Amūra komandu. Pujats rezultatīvi asistēja pirmo vārtu gūmā, skaitliskajā vairākumā spēles 8. minūtē, izvirzot Ņefķa Himika vadībā ar rezultātu 1-0. Nesak šajā mačā kopumā laukumā pavadīja 18 minūtes un 29 sekundes. Tikmēr Baltkrievijas hokeja klubs Groģņas Neman pārtrauca sadarbību ar Latvijas uzbrucēju pozīcijas spēlētāju Alekseju Širokovu. Klubs pārtrauca sadarbību saistībā ar ierobežoto leģionāru limitu Baltkrievijas spēcīgākās līgas ekstralīga čempionātā. Širokovs šosezon aizvadīja 33 mačus Baltkrievijas ekstralīgā, tajos gūstot 10 vārdus un atdeva arī 2 rezultatīvas piespēles. Tikmēr Latvijas hokeja izlases uzbrucēja Ronalda Ķēniņa pārstāvētā Jūtikas Komets vakar guva uzvaru ar 4-2 pret Grand Prideu Grimfins Amerikas hokeja līgas spēlē. Ķēniņš pie rezultatīvitātes punktiem šajā spēlē gan netika. Par spīti vājinātam sastāvam Latvijas U21 futbola izlases pirmais sportiskais mērķis sadraudzības kausa izcīņā Sankt-Peterburgā ir izkļūšana no grupas. Tā Latvijas futbola federācijas sagatavotajā intervijā saka komandas galvenais treneris Dainis Kazakevičs. Un jaunā U21 Eiropas čempionāta kvalifikācijas cikla grupu izloze notiks 5. februārī. Pats turnīrs risināsies no 16. līdz 25. janvārim. Atklāšanas spēlē piektdien Latvijas U21 futbolisti tiksies ar Krieviju, savukārt nākamajās 2 spēlēs pretim stāsies Kirgistānas un Moldovas valsts vienības. Bet 2016. gada UEFA Eiropas telpu futbola čempionāta kvalifikācijas priekšsacīkšu turnīra E apakšgrupas atklāšanas spēlē Latvijas telpu futbola izlase trešdien Maltā rezultātu 3-2 pārspēja Andoras valsts vienību. Latvijas izlases rindās šajā spēlē vārdus guva Oskars Ikstens, Igors Datsko un Maksims Seņs. Galvenā trenera Artūra Šketova vadītā Latvijas valsts vienība turnīra turpinājumā jau šodien spēlēs pret Angliju, savukārt rīt spēkosies ar Maltu. Tas sporta ziņās šim vakaram arī viss. Tiekamies ar jums jau rītdien. Pagaidām visu labu!
Paldies, ka skatījāties. Tas šim brīdim ziņās arī viss, bet turpiniet skatīties Rīga TV 24, jo tiešraidē pulksten puspiecos ziņosim par to, kāda pat laban situācija ir Ogrē plūdu ziņā. Bet pēc tam raidījumā preses klubs pulksten piecos tiks apspriest aktuālākie šīs dienas temati. Paldies, tas es no jums atvados un visu labu!